Rihard, kā ir spēlēt šādā arēnā atkal? Fantastiski. Tas bija tas, ko es gaidīju. Es biju nocieties pēc šīs atmosfēras un spēlēt mājās pie šādām tribīnēm. Tas noteikti ir impulss, kas mums ļāva uzvarēt šodien. Scenārijs daļai līdzīgs. Atkal galotnē viss izšķīrās. Jā, jā. Kas šoreiz izdevās galotnē, tavuprāt? Domāju, nospēlējām augstasinīgāk un iemetām metienus, sodmetienus un nospēlējām agresīvāk. Nu, nav daudz ko teikt uz sitienu, vai nu, daudz emocijas ir iekšā. Un tad vispār runāt par basketbolu ir muļķīgi. Tā kā, un, bet nu, es esmu pateicīgs skeitēm, kas bija atnākuši, un tas tiešām bija fantastiski. Ukrainas karogs arī redzējāt, vai ne? Jā, noteikti. Un, man jāsaka, nu, paldies Ukraiņu tautai un tiem karavīriem, kas tur cīnās. Un tas ir tiešām cepuriņiem nost. Un viņi ne tikai sargā savu zemi, arī mūsu. Un mēs tiešām esam pateicīgi par to.